Daugavpils novada domes deputāti 30. janvāra sēdē vienbalsīgi apstiprināja pašvaldības 2014. gada budžetu. Pirms tam detalizēti tika izanalizēts katras iestādes finanšu pieprasījums un izdevuma pamatotība, kā arī pašvaldības iespējas piešķirt finansējumu. Šī budžeta sastādīšanas procesā tika pielietot iepriekšējos gados aizsāktā metode. Katrā nozarē tiek izvirzīta pilnvarotā persona, kas izvērtē iesniegtos budžeta pieprasījumus. Daugavpils novada domes finanšu pārvaldes vadītāja Irēna Timšāna uzsvēra, ka 2014. gada budžets ir ļoti nozīmīgs. 2014. gada budžets Daugavpils novada pašvaldībā ir jubilejas budžets, jo tas ir 5. budžets, kuru mēs esam kopā ar visiem pagastiem veidojām šogad. Tāpēc, salīdzinot ar iepriekšējiem gadiem, es varētu teikt droši, ka tas ir vislabākais budžets kopš mūsu novada pastāvēšanas brīža. Ņemot vērā, ka pirmajos pastāvēšanas gados bija krīze ekonomiskā, mums dažkārt ieņēmuma plāns nepildījās, tad šogad mēs ceram, vērtējot, ka arī 13. gadā jau un 12. gadā ieņēmuma plāns pildījās salīdzinoši labi. Esam iecerējuši un paredzam arī, ka arī 14. gadā ieņēmumi pildīsies plānotajā apjomā, un tas ir uz šo gadu, uz 14. gadu budžetā 23,7 miljoni eiro. Savukārt izdevumi ir ieplānoti 31,1 miljonus eiro. Seguma avots viņiem būs aizņēmumi 4,4 miljoni eiro, un arī ir līdzekļu atlikums uz gada sākumu 5,4 miljoni eiro. Pārsvarā atlikums ir mums veidojies sakarā ar projektiem, kurus esam jau uzsākuši 13. gadā un saņemts ir no Eiropas Savienības struktūra fondiem avansa maksājumi. Irēna Timšāna pauda pārliecību, ka budžetā ir paredzēti visi nepieciešamie izdevumi, lai novada pašvaldība varētu veiksmīgi funkcionēt. Aplūkojot plānotos pašvaldības ieņēmumus 2014. gadā, jāatzīmē, ka vislielākā ieņēmuma pozīcija ir transferta maksājumi, kas sastāda aptuveni 12,5 miljonus eiro. Plānotie ieņēmumi no iedzīvotāju ienākumu nodokļa ir aptuveni 6,5 miljonu eiro, maksas pakalpojumi 1,8 miljonu eiro, īpašuma nodokļi 926 tūkstoši eiro, nenodokļu ieņēmumi 355 tūkstoši eiro, savukārt ārvalstu finanšu palīdzība tiek plānota 298 tūkstoši eiro apmērā. Daugavpils novada pašvaldības izpilddirektora Vanda Kezika uzsvēra, ka 2014. gada budžets ir vērsts uz attīstību un pauda prieku, ka liela budžeta daļa tiek virzīta uz kapitāla ieguldījumiem, jo nākamajā gadā ir plānoti vairāki nopietni projekti, tajā skaitā ceļu un skolu renovācija. Šajā gadā pirmo reizi par budžeta līdzekļiem tika veikts vērienīgs projekts – Naujienas pirmskolas izglītības iestādes piebūves celtniecība, kas izmaksās aptuveni 1,5 miljonus eiro. Piebūve ir ļoti nepieciešama, jo šobrīd uz vietām Naujienas pirmskolas izglītības iestādē ir izveidojusies rinda. Prieks par to, ka mums pie visas aktīvas ekonomiskas darbības ir tikai saplānots kaut kur ap 9% aizņēmumiem. Tas nozīmē, ka mums ir resursi. Un mēs varēsim arī tālāk turpināt teiksim, kaut kādas aktivitātes, kas būtu vajadzīgas un, principā, risināt kaut kādas problēmas mūsu iedzīvotāju. Tāpēc mēs nesamazinājam sociāla aprūpes izdevumus, nozīmīgi palielinājam izglītības izdevumus. Tas ir saistīts vispirms ar tādām aktivitātām, kā pirmo reizi mēs pieņem lēmumu par bērnu ēdināšanu. Pagaidām mēs paņem tikai 2 klases ar jaunu gadu, 4 klases, jaunas kaut kādas sociālas palīdzības, kaut kādas aktivitātes, projektu aktivitātes, bet es domāju, ka tas pats neliels pabalsts, bet onkoloģiski slimiem cilvēkiem. Mēs domāsim ar mūsu bērnu sirds veselību, veselu programmu, kur mēs plānojam katra bērna veikt, teiksim, izmeklēšanu ar vecāku atļauju un informēt vecākus par bērnu veselību. Tas nav tādas lielas problēmas, lielas programmas, teiksim, ja, bet viņas ļoti rezultatīvas. Tā kā
Mēs šodien pie atskaites runājam par mamogrāfu. Ja? Tomēr mēs jau 9% no 1000 sievietes, kuras izmeklētas novada, ir, teiksim, problēmas, kas varētu būt saistītas ar saslimšanu. Saulēcīga atklāšana, tas ir liels, teiksim, solis uz to, ka tā slimība varētu būt apkarota. Tā kā kopumā es domāju, ka mums pietiks līdzekļus kā uzturēšanai, tā arī mēs varētu piedalīties projektos, mums ir resursi, tā arī visas lielas saimniecības, teiksim, atbalstam un uzturēšanai. Tā kā es cerīgi skatos, mēs ļoti, teiksim, stingri piegājām pie ieņemuma bāzes. Mēs ļoti pragmatiski skatījāmies, lai tur nebūtu tā, ka kaut ko mēs varētu neizpildīt. Un ņemot vērā to, ka mums ir diezgan liels atlikums, kaut kur ap vairāk nekā 3,8 miljoni no iepriekšējā gada. Protams, ka tie līdzekļi visi paredzēti kaut kādiem projektiem. Es domāju, ka mēs varam sabalansēt un normāli dzīvot 2014. gadu. Salīdzinājumā ar iepriekšējā gada budžetu 2014. gadā daudz lielāks finansējums tiek virzīts izglītībai – 38%. Tik liels finansējuma apjoms izglītībai līdz šim nav ticis virzīts. Finansējuma apjoms ir saistīts ar plānoto 8 skolu renovāciju un jau pieminētās piebūves celtniecību Naujienas pirmskolas izglītības iestādei. Mums vēl no 2009. gada bija daudz, nedaudz, bet bija tādas iestādes, kur ekonomijas nolūkos bija samazināti tehnisku darbinieku slodzes un tā tālāk. Ja? Mēs atrisināsim šo problēmu, izlīdzināsim. Tad diezgan kapitāla ieguldījumiem, diezgan daudz skolam ir šogad novirzīt līdzekļu. Ja? Tas ir sporta zāļu un datoru nomaiņai, mācību grāmatam un tā tālāk. Es domāju, ka tā pirmā prioritāte. Otra prioritāte šogad mēs ļoti daudz līdzekļu novirzīsim uz mūsu īpašumu uzturēšanu. Tas ir mūsu vispirms dzīvojamas fonds. Visus kritiska stāvokļa atrodošos jumtus, dzīvojamā jumtus, mēs šogad ieplānojam līdzekļus un renovēsim. Mums ir problēma ar lētiem dzīvokļiem. Mēs šogad tādus dzīvokļus apzinām tagad un principā mēs viņus arī ieplānojam un plānojam līdzekļus, lai viņus atremontētu un piedāvāt cilvēkiem, kas stāv rindā. Protams, tādas programmas, kā ir sociālā aprūpe. Tas ir vismaz tuvākā laikā. Es domāju, ka mēs noteiksim prioritārus projektus, kurus mēs finansēsim ne no Eiropas līdzekļiem, bet no mūsu pašvaldības līdzekļiem. Tagad mēs aktualizējam Višķu aprūpes centra renovācijas projektu un domāju, ka tuvākā laikā mēs vienkārši ņemsim no budžeta līdzekļiem, renovēsim, neremontēsim kaut ko, bet renovēsim pilnīgi. Un otro Naujienas bērnu namu. Tas ir divas iestādes, kuras prasa šodien, ne kaut kādu remontu, bet viņam jākļūst par modernākam, un tāpēc to arī darīsim. 2014. gadā vairāk līdzekļu tiks novirzīti darbam ar jauniešiem un skolēnu nodarbinātībai. Ņemot vērā lielo atsaucību 2014. gadā, salīdzinājumā ar iepriekšējo budžeta periodu, pusotru reizi tiks palielināts finansējums jauniešu nodarbinātības aktivitātēm. Šajā gadā ir ieviestas izmaiņas arī bērnu un jauniešu vasaras nometņu finansēšanā. Lai iegūtu finansējumu, nometnes idejas autoriem būs jāprezentē savu programmu konkursa kārtībā. Aplūkojot Daugavpils novada pašvaldības izdevumus pa valdības funkcijām, redzams, ka lielākā izdevuma pozīcija ir izglītības joma, kurai 2014. gadā ir atvēlēta aptuveni 11,3 miljonu eiro. Salīdzinājumam jāmin, ka 2013. gadā izglītībai paredzētais finansējums bija aptuveni 6,9 miljonu eiro. Otra lielākā izdevuma pozīcija ir pašvaldības teritoriju un mājokļu apsaimniekošana, kurai ieplānots aptuveni 5,1 miljonus eiro.
Vispārējo vadības dienestu finansējums sastāda aptuveni 4,6 miljonus eiro, sociālā aizsardzība un veselības joma aptuveni 3,9 miljonu eiro. Ekonomiskai attīstībai un vides aizsardzībai tiks virzīti aptuveni 2,6 miljonu eiro, savukārt atpūtai, kultūrai un reliģijai aptuveni 2 miljonu eiro. Caurskatot novada pašvaldības izdevumus pa ekonomiskajām kategorijām, redzams, ka tāpat kā iepriekšējos budžeta periodos, lielākā izdevuma kategorija ir atlīdzības, kas sastāda aptuveni 10,8 miljonus eiro. 2014. gadā ievērojami audzis to izdevumu apjoms, kas tiek virzīti pamatkapitāla veidošanai. Iepriekšējā gadā tie bija aptuveni 4,3 miljonu eiro, savukārt 2014. gadā 9,9 miljonu eiro. Atskatoties uz aizvadītā gadā paveikto, Vanda Kezika uzsvēra, ka šis ir pirmais gads, kad vērojam nozīmīga budžeta ieņēmumu plāna pārpilde. Kopumā aptuveni 6%, kas tiks virzīti novada attīstībai. Protams, pagājušā gada tas ir pirmais gads, kad mēs nopietni sākam strādāt ar uzņēmējiem. Un pagājušā gada mēs principā sagatavojam, jo kas uzņēmējiem šodien mums ir vajadzīgs? Mēs nevaram piedalīties uzņēmēju darbības atbalsta ar citu formu, kā infrastruktūras veidošana. Tāpēc pagājušā gada mēs sagatavojam 19 projektus, kā palīdzēt uzņēmējiem drošāk savu darbību organizēt. Tas nozīmē, ka pie 19 uzņēmējiem ir uztaisīta tehniska dokumentācija, kur mēs varētu uzbūvēt ceļus vai renovēt ceļus. Ja? Te nav tie 8 ceļi, par kuriem mēs runājam visu laiku no projekta līdzekļiem. Ja? Tie ir citi ceļi. Mēs gaidām, ka šogad varētu būt arī atverta programma lauku ceļu būvniecībai, kura paredzēta būs nevienam gadam, bet uz ilgāku laiku. Bet šodien mums jau gatava tehniska dokumentācija. Veidojot budžetu, viens no aspektiem, kas tika ņemts vērā, ir 2013. gadā iesākto projektu turpināšana. Jāpiebilst, ka 2013. gadā pašvaldības kopēji ieņēmumi sastādīja aptuveni 24,5 miljonus eiro, savukārt izdevumi aptuveni 27,7 miljonu eiro. 2013. gadā tika realizēta virkne nozīmīgu projektu. 8 pagastu pārvaldēs tika realizēti ūdens saimniecību projekti, īstenot dažādi infrastruktūras projekti aptuveni 2 miljonu latu apmērā, un ar pārobežu projektu palīdzību izveidot veiksmīgu sadarbību ar Zarus rajonu un Vitebskas apgabalu. Katrā nozarē ir plānotas dažādas inovācijas, tāpēc ik viens iedzīvotājs ir aicināts iepazīties ar pašvaldības 2014. gada budžetu pilnā apjomā Novada domes mājaslapas sadaļā budžets.